Vakar, darbie draugi, ir pienācis laiks kārtējai ikvakara laivai. Ar jums, kā jau piekdienās šajā laikā, runā Klimovičs. Šodien gribētos man pārunāt par tādu ikdienišķu lietu, ko katrs no mums, acīm redzot, ir saskāries. Un varbūt arī katrs daudzi no mums dienā domā tādā veidā, Un es gribētu parunāt par mūsu kodu. Tā, likās, man ir tikai jānošēro manā profilā laiva. Tā, un tad mēs arī sāksim. Aiziet. Jā. Un tā, sākšies ar to, kāpēc tieši šāda tēma un par ko būs tad īsti runa. Kā jau daudzi no jums, kuri seko līdzi manām aktivitātēm pamanīja, mēs ar kolēģiem no Tautsvars frontes aizvakar bijām Streņķos, kur cilvēki pulcējās uz sarunu ar tā saucamajiem saimnes deputātiem un sprieda par reģionālo reformu. Kas tur notika, es tagad negribētu īsti pieskarties tam, jo tam nav tik būtisks nozīmes. Skaidrs, ka tas, ko visticamāk tas, ko teica uz turien atbraukušie saimnes deputāti, viņiem aizmirstās jau 5 minūtes pēc tam, kad viņi no turienes aizgāja. Un es domāju, ka par to, ko viņi tur solīja un par ko viņi tur runāja, Vai ieminējās, nu, visticamāk, šodien jau neviens no viņiem neatcerās. Un tas, kas notika saimā ceturtdien, tas, kas notiks nākam ceturtdien, tas, kas notiks aiznākam ceturtdien, tas, kas notiek saimā vispār, lielam to nenosaka tie cilvēki, kur sēž saimā, bet to nosaka tie cilvēki, kuri atrodas aiz viņiem un kurus ikdienā mēs neredzam. Tātad tās lietas, kas notiek nu, parlamentā, viņas tiek lēmtas citur. Agrāk bija tāda koalīcijas padome, ja, šobrīd, cik es zinu, tad šāda orgāna, kurā ir arī, kurā atrodas arī cilvēki, kur vispār nav vēlēti un kur nosaka to, kā jārīkojās tā saucamē koalīcija, tas ir nu, tāds veidojums, kurš nav paredzēts, kurš nav noteikts mūsu likumdošanā, tas ir tāds mākslīgi izveidots veidojums, tāpat kā koalīcijas padome, es teiktu, ka tas ir nelikumīgs veidojums, antikonstitucionāls, nedemokrātisks un pretautisks, bet labi, šobrīd runa nav par to, runa ir par to, ka saimnes deputāti paši par sevi īsti neko nelēma. Un braucot uz šo pasākumu, man piezinīja arī viens no ministru prezidenta padomniekiem, un es ņem arī teicu, ka, nu, ka mēs braucam šobrīd uz Streņķiem, un es ceru, ka mēģinās pierunāt puišus ar traktoriem braukt uz Rīgu, lai jūs to valdības māju, nu, mazliet uztaisītu kārtību. Tur, jā, uztaisītu kārtību Rīgā, un šis mans draugs, viņš teica, nu, lai jums veicās. Es saprotu, ka liela daļa no tiem cilvēkiem, kur atrodas sēmā, kur atrodas vadošos apmatos, viņi arī saprot, ka viņi ir tādā purvā, ka viņi paši šo, no šī purva vairs izkāpt nevar, jo tāda sistēma ir iekārtota. Bet tad, kad beidzās šī sapulce, es izgāju ārā no Streņķu kultūras nav un redzēju šos daudzos Streņķu vai to apkārtnes iedzīvotājs, kur bija atbraukuši ar traktoriem, tad, nu, vīriešus brieduma vecumā, jaunāks, mazliet varbūt vecāks. Un es jautāju, kāds jums plāns ir? Un teicu, un ko, nu, mēs jau te atbraucām, un mēs jau te saļārku esam jau iztērējuši, un jau otrais atbraucām. Un, nu, brauks tagad mājās. Uz ko es viņiem, uz viņiem jautāju, viņi tiešām domā, ka šāds brauciens uz kultūras nav ar traktoriem, ka tas kaut ko mainīs, vai tiešām kāds no viņiem ir tik naivs. Un uz ko es dzirdēju tādu atbildi, kādu es esmu bieži vien dzirdējis, nu, tādu tekstu, ko es esmu dzirdējis kopš savas bērnības, vairāk kārt īpaši, diemžēl, Latviešu kompānijā. Un tas ir, nu, ko tad mēs tur varam mainīt, mēs jau nevaram, un kā tad tur tie citi vai atbrauks vai neatbrauks. Un es domāju, kas tas ir par tādu latviešu kodu, tā ir kaut kāda latviešu karma vai
karmas kods vai liktenis, no kurienes tas nāk, ko tad no mēs jau neko nevaram, mēs jau neko nevaram, tāpat nekas nemainīsies, kas tā ir par neticību, no kurienes. Un tas, kas man nāk prātā, ir, man liekas, ka tā ir tāds, tas vīrišķības trūkums, tā ir tāds sievišķīga audzināšana. Man liekas, ka to runā vīrieši, vīri, kurus ir audzinājuši sievietes. Man liekas, tas nāk no sievietēm, tas nav no vīriešiem, tas nav vīrišķība. Jo faktiski ir jāsprot viena lieta, ka būs tā, kā mēs domājam. Ja mēs domājam, ka mēs neko nevaram, ja mēs domājam, ka mēs neko nemainīsim, ja mēs domājam, ka nu, tāpat viss notiks, tad tas noteikti tā arī būs. Mēs neko neizmainīsim. Ja mēs domājam, ka nekas nevar mainīties, tad vispār nu, nav jēgas nekam. Nav jēgas ne burkšķēt, ne neburkšķēt. Un tas ir pirmais, manuprāt, lai mēs panāktu pārmaiņas mūsu dzīvē, mūsu zemē. Pirmais mums ir jāmaina šī domāšana, jāpārkodē sev uz to, ka mēs varam, ejam un darām. Tas ir tas, ko mēs TVF mēģinām darīt un darām. Mēs domājam, mēs zinām, ka mēs mainīsim, mēs sakārtosim šo visu, jo nav neviena iemesla cilvēkiem uzticēties vai domāt, ka kāds atnāks viņu vietā un viss sakārtos dzīvi priekš viņiem. Pat ja to kāds soli, tas nav iemesls. Nu, vienīgais tas ir lēticība, naivums un slinkums, gļēvums pašu bailes, kuras liek ticēt, ka kāds atnāks un tagad nu, altruistiski, neegoistiski, parūpēsies par visiem un strādās par to algu, ko viņam maksās, citu labā. Mēs neesam vēl redzējuši, ka tas notika pēdējo, nu, man liekas, 20 gadu laikā. Es domāju, tikai daži atsevišķi cilvēki, daži atsevišķi deputāti varētu būt tādi, par kuriem to mēs varējām pateikt, bet tie bija izņēmumi, kur apstiprina noteikumus. Tikai kopā ceļoties, ejot un darot, bet pirms tam mainot domāšanu, saprotot, ka mēs varam. Ja mēs vai mūsu vecvecāki varēja to izdarīt pirms 100 gadiem, tad mēs to varam izdarīt arī tagad, jo mēs esam mūsu vecāki, mūsu senču turpinājums. Manās acinīs tek manu abu vectēvu asinis. Es esmu daļa no saviem vectēviem, tāpat kā daļa no savu tēva. Ja, daļa no saviem vectēviem, kur abi divi bija latviešu strēlnieki. Ja viņi varēja to izdarīt, ja viņi varēs šeit izveidot valsti, kur nav kauns nosaukt par valsti, ja viņi varēja izcīnīt savas tiesības, tad nav neviena iemesla domāt, ka mēs to šodien nespējam. Un, protams, mēs varam meklēt visādas iemeslas, kāpēc viņi varēja un kāpēc mēs šodien varbūt nē, bet mēs varam meklēt iespēju iet un darīt. Un galvenā lieta, kas, manuprāt, šodien pietrūkst lielai latviešu daļai, ja, es nebaidos pateikt vairumam, no mums ir ticība saviem spēkiem un ticība tam, ka ir iespējams vienoties, ir iespējams mainīties un ir iespējams visi mainīt. Manuprāt, ja šādas ticības nav, tad te nav ko darīt. Nu, vienkārši nav ko darīt. Jo ar tādu kursu, kādu šobrīd Latvija pēdējos 20 gadus iet, ir skaidrs, ka tā iet nebūtībā. Un es domāju, ka viens no iemesliem, kāpēc cilvēki ir aizbraukuši prom no šeit, ir tieši neticība. Ir tas, ka viņi pārstājuši ticēt, ka kaut kādas pārmaiņas būs. Bet būtiski ir saprast, ka pārmaiņas nesam mēs. Vara esam mēs, ja mēs esam neticīgi, ja mēs esam gļēvi, ja mēs esam bailīgi, ja mēs esam slinki, ja mēs nespējam pārkāpt pāri savai personīgiem kaut kādiem aizvainojumiem un gļēvumam apvienoties, ja mēs savā starpā strīdamies par kaut ko, ja meklējam visu laiku kašķi un neredzam, kur ir, kas ir mūsu ienaidnieks, tad, protams, ka pārmaiņas sagaidīt ir gandrīz neiespējami. Un jāsaprot, ka mūsu vienīgais un lielākais ienaidnieks sēž katrā no mums. Es to saucu par latviešu balto pūkainu, kurš pats ir pareizs, bet viņam apkārt viss ir nepareizs. Patiesībā, laikam, tas, ka mēs nespējam
uz šo brīdi apvienoties visi, ja, vai lielākā tautas daļa, tā ir tieši šī latviešu baltā pulkainā problēma. Tas bija tas, par ko es gribēju šodien laivā pateikt, šodien man bija gara smaga, diezgan smaga diena, noguru, un man gribētu šodien beigt tā īsa, šo laivu tādu īsa un beigt ātrāk, bet es tomēr iziešu caur jūsu komentiem un pamēģināšu tos mazliet arī atbildēt uz tiem. Nu, manā profilā jānsaka, vai koncepcija, nu, mēs esam par šiem gadiem dzirdējuši tik daudz koncepcijas, visādas koncepcijas, nu, katra partijas programma ir koncepcija, un var sarakstīt jebko. Šobrīd es zinu, ka Latvijas zinātnieki un Valentīns ir mērķis strādāt pie nākotnes doktrīnas, tie plāni, protams, to visu vajag, bet šādu plānu es esmu, pirmkārt, ar koncepciju ir viena lieta. Nu, piemēram, mēs jums pasakam koncepciju. Mums viņa ir. Jautājums, vai visi šai koncepcijai piekritīs. Un tad, ja sāksies strīdi par šiem komandiem, viņi noteikti sāksies īpaši pie latviešiem. Ja, vai vajag tā, vai šitā, vai tomēr labāk tā, bet tas tā tad varbūt nedara. Tad mēs muļāsamies vienkārši ar koncepciju. Šobrīd vienīgais veids, kā apstādināt šo beztiesiskumu, kā apstādināt patvaļu, kā apstādināt zemes mūsu kopējo resursu izlauku, kā genocīdu, ir protests, ir kopējs protests un nepiedalīšanās sistēmā. Tā ir pamata koncepcija, ko es arī Tautasvaras fronta piedāvāju, tā ir tautvaldība un izvairīšanās no dalības sistēmas spēlēs. Ja? Protesti, tautvaldība un nevardarbīgā pretošanās. Un izvairīšanās no sistēmiskās spēles, ja, nu, nespēlēt pēc sistēmas noteikumiem, ja, jo pēc, kā zināms, kazino vienmēr uzvar, ja, kazino pēc kazino noteikumiem vienmēr uzvar. Tā ir pamata koncepcija, visas pārējās lietas, kā jau man ļoti patīk, es vēlreiz atkārtošu šo Haralda Elcera teicienu tautisms, ja tautvaldība atrisinās visu mūsu uzdevumus, ir izveidot tautvaldību. Kura faktiski ir arī iestrādāt Latvijas satversmē. Tautvaldības princips tajā ir iestrādās, lai arī kā to ir centušies izņemt vai piemirst vai izsvītrot nu, satversmes sapulces, satversmes tēvi to acīm redzot jūta paredzē, šis princips ir iestrādāts. Mums tikai tas ir jārealizē. Un jārealizē sākot ar to, ka mēs pieprasām šos tautvaldības instrumentus, ja, kas ir referendumi, vai mēs varam paši veidot savus likumus, iesniegt nobalsot par tiem un pēc tiem veidot savu zemi un savu valsti. Lasa kundze raksta pārējie labvakar, ja, tiem, kas sveicinās. Runas daudz, bet darba maz. Es domāju, Vitālijs Trompaks varētu pastāstīt, cik viņam ir darba, cik viņš daudz izdarīs. Laikam es saprotu, ka Vitālijs Trompaks ļoti cītīgi strādā, Latvijas labā ir ļoti daudz izdarījis un ļoti daudz pārmaiņas. Nu, daudz, ja? Jo šeit atslēgs vārds daudz. Un, nu, padalieties lūdzu Vitālija, tad es saprotu, ka jums ir visas tiesības kritizēt. Oskars Ozoliņš, labs vakars visiem, sveicināts Oskar, viss mainīsies, process ir sācies, otrs variants saviem bērniem novēlam būt par vergiem, bet zemes pašiem savā zemē. Man arliekas, ka process ir sācies, man arliekas, ka pārmaiņu vēji kļūst ar vien stiprāki un es savā līdzinējā dzīvē esmu piedzīvojis pārmaiņas, lielas pārmaiņas, jā, man tieši es esmu pateicīgs par to, ka tā dzīve ir tik nu, visu laiku ar kaut kādiem interesantām pārmaiņām, lai gan lielākā daļa laikam izvēlēt to stabilitāti. Bet tiešām pārmaiņu laikā dzīvot daudz, varbūt, sarežģītāk, varbūt grūtāk, bet manuprāt interesantāk un daudz garlaicīgi. Pārmaiņas ir sākušās, šie pārmaiņu vēji, kļūst ar vien stiprāki, un es ticu, ka tāds ir Dieva plāns, ka tam tā jānotiek. Uh,
Jā, Artur, es domāju, ka man vajag atpūsties, un daudziem no mums ir vēlas vakars, 22:08. Šodien jūs daudz neesat neko komentējuši, pateikuši. Manuprāt, tā doma, ko es gribēju pateikt, ir skaidra un saprotama, un vislabāk to demonstrē mūsu darbi, jā, mūsu rīcība, tas, ka mēs ejam un darām, un tas, ka mēs kaut dalāmies savās pārdomās un analīzē par to, ko vajadzētu mainīt katram sevī, katram no mums. Jā, tās lietas, ko mēs esam ievērojuši, mēs iepriekš pārrunājām. Manuprāt, tas ir svarīgi, jo mainīt domāšanu ir tas pats galvenais, lai mēs mainītu savu attieksmi pret notiekošo, mainīt savu attieksmi pret sevi, pret savu rīcību, pret savām darbībām, mainīt attieksmi pret saviem līdzcilvēkiem, draugiem, kaimiņiem, radiem, un tā tālāk. Šodien īsāks kā citurreiz, bet paldies, ka jūs bijāt kopā ar mani šajā reizītē. Lieciet laiku, lieciet dalīties un uz tikšanos nākamtiedien. Visu labu, ar labvakaru, ar labu, pareizāk sakot.